5. decembris 2011. gads. Tā. Man ir atvērts lūk uz debesīm. Es uzkāpšu. Parādīšu, ko man redzētu. Jāatļaus. Man te visu jau nosiltinu. Pagais caurums man tur ir. Es te nenosiltināšu. Man tas viss jau nosiltinu. Kādreiz būs. Sveicināt. Domāju, kas te ir? Augšā jumtlabu vai kā? Pasties. Paglāb. Jūra. Tur ir jūra.